prezidents savu inicitīvu pamato gan ar ģeopolitisko situāciju, gan ar valsts un civilās aizsardzības plānošanu. Šo ideju pašvaldību līderi izprot. Kā redzam, vairāks, teiksim, nelojālus, es teiktu, pašvaldību vadītājus, viņu izteikumus vislielākā mērā, un kas zina, kādi ir arī viņu varbūt tiešie un slēptie nodomi, tāpēc un saites ar mums nedraudzīgām valstīm. Tomēr pašvaldībās saskata arī problēmas iespējamā likuma īstenošanā. Nu, viņš ir ļoti necaurspīdīgs, šis process, kā tiek piešķirts, pielaida valsts noslēpumam. Pielaida var atteikt tikai arī uz šaubu pamata. Ja. Manuprāt, šis ir tāds ļoti riskants instruments, uz kā pamata atcelt kādu no amata, ja nav izstrādāti ļoti precīzi vērtēšanas kritēriji. Ja tāds būs, protams, tad mēs to arī ievērosim, ņemsim vērā, nu, kā tas dzīvē realizēsies, to jau mēs redzēsim, jo ja katrai labai idejai ir detaļas, kā viņa realizē, un vēlams jau slēpjās detaļās. Kā norāda vietvaru vadītāji, šo likumu lems saimes deputāti, no kuriem ne visiem ir pieeja valsts noslēpumam. Savukārt pašvaldībās personu lokam, kam jābūt pielaidei, valsts noslēpumam iespējams jābūt pat plašākam. Šos civilās aizsardzības plānus tātad izveido un izstrādā pašvaldības institūcija. Un paralēli šai politiskajai vadībai ir ļoti svarīgi, kāda nostāja būs attiecībā uz šī pašvaldības institūciju darbiniekiem. Jā, mums ir jāizstrādā civilās aizsardzības plānos militārā sadaļa, kas ir jauna aktivitāte, un tur faktiski daļai ir darbs ar klasificētu informāciju. Aizkulisēs izskan arī, ka šī ideja visvairāk mērķēt uz pierobežu pašvaldībām. Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš to preses sekretāru norāda, ka nevar komentēt to, kā vēl nav, bet viņam esot būtiski, vai būs likums par pašvaldību noslēpumu, un arī vai būs pašvaldību noslēpumu objektu saraksts. Savukārt Rēziņas domē no komentāriem Latvijas televīzijai atteicās. Apkopojot citu pašvaldību līderu viedokļus, izskan pārliecība, ka vairums pielaida noslēpumam iegūtu. Ja man jāsalīdzina ar savu pieredzi, kas man ir bijusi šajā amatā, jāsaka, iespējams tikai vienu reizi man būtu nepieciešama šādu veidu pielaida. Tomēr līdz ar šo iniciatīvu izskan cits ierosinājums lemt par daudz citu valstu amatpersonu pārbaudēm, pielaidēju valsts noslēpumam, jo liela daļa no viņiem, tai skaitā saimā, strādā ar sensitīvu informāciju. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija sadarbībā ar LRT, LRT+, Zemgales reģionālo televīziju un TV Kurzemi.